Dzimuma maiņas un viendzimuma attiecību politikas popularizēšana jauniešu vidū ir ārkārtīgi satraucoša tendence, kas var radīt nopietnas sekas viņu fiziskajai un emocionālajai veselībai. Ir absurds, ka mēs popularizējam un veicinām ideju par dzimuma maiņu, it īpaši jauniešiem, kuri vēl nav pilnībā sapratuši savu identitāti un attiecības ar savu ķermeni. Eiropas parlamenta vēlēšanas ir laiks, kad mēs varam izteikt savu pretestību pret šo kaitīgo tendenci un balsot par kandidātiem, kuri ir apņēmušies aizsargāt jauniešu tiesības uz veselīgu attīstību un stabilitāti. Mums ir jāaizsargā mūsu jaunākās paaudzes no negatīvām ietekmēm un jāveicina veselīgas identitātes attīstība, nevis jāiedrošina to sabojāšanu ar agrīnu un neapdomātu dzimuma maiņas procesu. Sveiki, mani sauc Mārtiņš Ate un esmu deputāta kandidāts no Tauta Zeme valsts saraksta numur 13 Eiropas parlamenta vēlēšanās. Mūsu balsis ir svarīgas. Tikai kopā mēs varam panākt, ka Latvija zied Eiropā, saglabājot savu unikālo identitāti un brīvību. Balso par Tauta Zeme valsts sarakstu numur 13. Uzziniet vairāk par mani, martinsate.com.